Baltijas-Āzijas studiju alianse ir sadarbības starp 5 Baltijas valstu universitātēm, kas rotācijas kārtībā reizi gadā rīko starptautisku konferenci. Šajā gadā konferencē jānotiek Latvijas universitātē, turklāt jau nākamnedēļ. Taču gaidāmais notikums šogad krietni atšķirsies no iepriekšējiem. No dalības Latvijas universitātē notiekošajā konferencē izstājies Viļņas universitātes Āzijas un starpkultūru studiju centrs, kā arī Vitauta Magnus universitātes Āzijas studiju centrs. Abu Tāšu pētnieki turklāt pieprasa minētajā konferencē neizmantot Baltijas-Āzijas studiju alianses nosaukumu. Atteikuma pamatā ir bažas par Ķīnas valdību atbalstošu tematu izvēli gaidāmajā pasākumā. Šāds secinājums izdarīts pēc tam, kad Viļņas universitātes asociētais profesors Āzijas studijās saņēma ziņu no sava doktoranta, kura prezentācija par Taivānas kultūras diplomātiju izņemta no programmas. Mēs saņēmām ziņas, ka igauņu referāti arī ir izņemti. Kas kopīgs visiem šiem referātiem? Tie ir par tematiem, kas tiek uzskatīti par jutīgiem Pekinai. Taivāna, Hongkonga, Ķīnas komunistu partijas vēsturiskās represijas. Šī ir temati, kas ir izņemti. Tas ir pirmais man zināmais akadēmiskās cenzūras gadījums Baltijas valstīs. Konstantīna Andrijauska bažas par to, ka iepriekš apstiprinātu dalībnieku referāti noraidīti iespējams Ķīnas vēstniecības ietekmē, pastiprinājusi arī konferences programma. Tās atklāšanā trešais runātājs būs Ķīnas vēstnieks, bet viena no galvenajām runām plāno teikt Ķīnas valdības padomnieks. Akadēmiskā brīvība nozīmē arī brīvību no ārzemju ietekmēšanas, un tas ir process, kas notiek. Mēs saskaramies ar cenzūru, un tas ir ārkārtīgi nopietni. Latvijas universitātē norāda, ka notikušais esot pārpratums un sīkākas detaļas par to, kā tas radies, vēl tikšot analizētas vadības līmenī. Referāti neesot atbilduši konferences tematikai, tāpēc izņemt. Pēc izskanējušajām bažām Latvijas universitātes pārstāvji izņemtos referātus programmā atjaunojuši un visus dalībniekus, arī tos, kas atteikušies piedalīties, tomēr gaidot konferencē. Pirms šķietam izskatās, ka tas ir vairāk bijis pārpratums, nevis mētiecīga rīcība. Un, protams, akadēmiskās brīvības principi mums ir svēti. Ja, tas ir kaut kas, par ko universitāte stāv un krīt. Notikušais ir tapis zināms arī Izglītības un zinātnes ministrijai. Ievērojot augstskolu autonomiju, tā neiejaucas universitātes darbā, taču lūks sniegt papildu informāciju. Izteiktie pārmetumi un turklāt publiskie pārmetumi par potenciālu akadēmiskās brīvības ierobežošanu šādā konferencē ir jāuztver ļoti nopietni, tāpēc Izglītības zinātnes ministrija prasīs no Latvijas universitātes plašāku informāciju. Izglītības un zinātnes ministrija arī uzsver, ka akadēmiskā brīvība augstskolu vidē ir viena no pamatvērtībām un prioritātēm, kas akadēmisko vidi atšķiet demokrātiskās un nedemokrātiskās valstīs. Zandozo Balodīngus Graudiņš, Latvijas televīzija.